izrunāsim jautājumus, kas ir tīri, varbūt teorētiski tiem, kam nav pieredzes konsolidācijā, lai rastos vismaz izpratni par to, kas ir un kā tas būtu jādara, kādas ir galvenās prasības tieši likumdošanā, kādas būtu galvenās konsolidācijas jautājumi. Un izrunāsim šos visus jautājumus un pamatprincipus. Paskatīsimies arī piemērus, cik mums laiks visu to ļaus. Jums ir gan Wordā piemēriņi, ko mēs beigās iziesim cauri visiem tiem jautājumiem, ko mēs būsim skatījušies teorētiski. Un vēl arī ir Excelīts, kas arī jums būs pieejams tīri Excel veidā, un jūs varēsiet tad arī viņus skatīties tīri no formulu viedokļa. Ja? Un šīs nemateriālās vērtības noteikšanas pieeja starptautiskos finanšu pārskatu standartos un mūsu gada pārskatu un konsolidētā gada pārskatu likumā ir atšķirīga. Ja? Piemēram, standarti vispirms nosaka patiesās vērtības. Kā es teicu, mums ir bilants ieguvums datumā. Mums būs 100% no tā, kas ir mātes uzņēmuma rezervēs, bez pamatkapitāla. Ja? Pamatkapitālu mēs pateicām, tikai mātes. Pārējās slēdzam laukā. Plus procentuālā daļa meitas uzņēmuma rezervēs un peļņā, kas ir veidojušās pasveitrojiet pēc iegādes datuma. Mums ir jāizslēdz laukā no līdzdalības 3000 aktīvā un no pamatkapitāla 3000 meitas sabiedrības pamatkapitāls, viss 100%, jo mums viņš pieder. Līdz ar to konsolidētā bilants uz iegādes brīdi paliek pamatkapitāls tikai mātei, kā jau es teicu, ja, un pārējās rezerves un ir tikai arī mātei, jo meita vēl tur neko nav nopelnījusi, un arī kreditori un pasīvi kopā faktiski ir mātes.